Re, viss ēters ir te! Tradicionāls ir Latvijas teātra darbinieku savienības izcilības balvas, kuras parasti pasniedz 26. martā, dienu pirms starptautiskās teātra dienas. Pandēmijas uzliesmojums šogad neļāva balvām nokļūt pie to īpašniekiem īstajā reizē, bet šodien, dienu pirms Latviešu teātra dzimšanas dienas, balvas pasniegtas. Latvijas kultūras akadēmijas teātra muzejā, ievērojot distancēšanos, bija Andrejs Valmārs. Līta Bēziņas balvu par spilgtu sniegumu pēdējo sezonu laikā un mākslinieciski augstvērtīgu darbu daudzu gadu garumā saņēma jaunā Rīgas teātra aktrise Regīna Razuma. Viņa šajā teātrī strādā kopš tā pirmsākuma. Alvis Hermanis uzskata, ka viņa jau iegājusi latviešu teātra vēsturē, jo tāda viņa ir tikai viena. Pirms viņas tādu nav bijis un nebūs arī. Es sākšu citātu, Vija Artmane. Teātrī draugu nav un nevar būt, bet ir viena aktrise, ko es pa šiem gadiem esmu iemīlējusi. Tā ir Regīna Razuma. Viņa līdzīgi man prot daudz un pamatīgi strādāt. Es daudz atcerējos taisni par savu skatuves dzīves pašu sākumu. Un tas bija baletes skolā. Un operā, jo baletes skolas audzēkiņi arī dejoja operas skatuves dažādos baletos bērnu lomās. Un es tā sapratu arī to, nonāc pēc slēdziena, ka baletes skola principā man iemācīja šo te strādāšanu, uzcītību, centību, neatlaidību. Un tas man ļoti palīdzēja. Harija Liepiņu balvu saņēmis Latvijas Nacionālā teātra aktieris Gundars Grasbergs par spožu aktieru darbu iepriekšējo sezonu laikā. Viņa inteligencē un emocionalitātē, viņa darba spējās un prasīgumā pret profesiju un sevi tajā rodamas tās kvalitātes, kas viņu dara īpašu Nacionālā teātra vadošo aktieru vidū. Es nejūtos nedz ārkārtīgi liels, kad spēlēju. Lielu lomu vai mazs, kad spēlē mazu lomu, man tas svarīgs ir tas process, kuru es eju. Un droši vien tas ir arī saistīts ar kaut kādu nepārāk stipru pašapziņu kā aktieriem, ka es eju un mācos. Un tas arī Liepiņa lielums ir kaut kur tur tālu, tāpēc man nav iemesli būt ar baigo augstprātību un pašapziņu. Latvijas profesionālā baleta asociācija savu tradicionālo Helēnas Tangīvas biezniecis balvu pasniedza Intai Karulai Teikmanei, tā novērtējot viņas mūža ieguldījumu baleta mākslā un pedagoģijā. Viņas darba stāžs mācoties, dejojot un mācot 62 gadi. Nav iespējas vairs tā strādāt, kā gribētos, jo daudz gadi ir un nav jau vairāk tā spēka droši vien un tā. Tāpēc ir laicīgi jāaiziet. Es kādreiz savā laikā no skatuves aizgāju ļoti laicīgi, jo es uzskatīju, ka labāk ir, kad skatītājs saka, vai cik žēl mākslinieca, ka jūs esat aizgājusi un vairs nedejojiet, nekā kad dejo jau veca un saliektu muguru un nevarīga balerīna. Jēkaba Tūbura balva par jauno aktieru audzināšanu un ieguldījumu teātra pedagoģijā 45 gadu garumā saņēma Latvijas kultūras akadēmijas asociētā profesore Anna Eižvertiņa. Ja mēs runājām par taviem audzēkņiem, tam liekas, ka vieglāk ir pateikt, kuri nav tavi bijušie studenti, nekā kuri ir. Nu, redz, piemēram, es vienreiz tā paskaitīju, Nacionālā teātrī štatā ir ap 20. Un vēl jau ir ārštatnieki, ja, kas nāk un spēlē atsevišķās izrādēs. Nu, katrā teātrī. Prieks, ka beidzot tevi ir atzinība, oficiāli. Paldies. Nu, es jau neesmu no tām meitenēm, es pa priekšu grozījos. Andrejs Valmārs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.